Sveiki visiem! Beidzot esmu tīst līdz jūrai. Pirmīt nāca ārā divi makšķernieki. Uzjautāju, kā ķerās. Saka klusums. Vispār nekā. Nu, bet neko, mēģināsim. Tālu neiešu te patām uzreiz, ka noiet lejā. Pirmā vietiņa. Uz ātro, ko šodien, ko ķersim šodien. Man ir sasaldētas garnelas. Man vēl ir tīģer garnelas. Sistēmas. Parastās. Tā kā šodien vēja nav, diksim kaut kādu 80 grami sinu. Vienīgais mulsina man ir tas, kad jūra ir mierīga. Nav neko darīt. Redzēsim. Varbūt izdosies kaut ko noķert. Tā ir pūkstens mums ir bez 20-12 pa dienu. Tā līdz vakaram pasēdēsim. Jo šodien esot ģimeni, plāns ir tāds, es kamēr mašķerēju, lai viņas staigājās gar jūru, kamēr sīkajai apniks. Redzēs, cik ilgi izturēs. Kādu turētājs man ir no vecējiem laikiem slēpju nūjas, lai vieglāk zemē iedurtu. Un plasmasa PVC truba pietīta ar izolācijas lenti. Viegli gan akmeņos iespaust, gan visur. Paņemam. Čuk. Un viss. Ideāli. Kāti man ir karas 3,90 ar 6000 spolēm. Kātam tests ir no 90 līdz 150. Uzliku pašu stiprāko. Tā lai var mest mierīgi 120-140 grami. Šodien būs īstais pārbaudījums kātiem. Vai izturēs slodzi vai nē? Bušu sistēmas ar kātiem. Visus links atstāšu apakšā. Sāns.lv mājaslapā ar kodu ASCOPE 15% atlaide. Nu, tiešām lēti kāti. Un pagaidām, cik esmu makšķerējis Daugavā. Uz grunta sistēmām visu sevi ir pierādījuši. Redzies, kā būs jūrā. Esmu iemetis trīs kātus, tā kā jā, teikt, es braucu uz jūru pirmo reizi, jūrā var makšķerēt ar trījiem kātiem, un uz viena kāta varbūt trīs āķi sistēma. Ko, gaidīsim pirmo copi? Cerams būs viņš šodien. Sīkējais maz interesanti, daudz akmeņi ir ko mētāt ūdenī. Pirmā copīte bija tikko. Vienreiz tā smuka uzšāla, pēc tam patrināja. Nā, paskatīsimies, būs kaut kas vai nebūs. Nevar saprast. Tad es biju tālais metiens, man ļoti tālu bija aizmets. Bez mazliet, cik tālu varēja. Ai, pirmā bute ir! Jēēē! Yeah! Tikai izmērs viņai ir tās, kad... Bet pirmā ir! Ehau! Es atklāju sezonu. Paskatieties, liela bute. Teica bija copīte. Šī tāda te moģilīte. Viņam ir vispārnas izmērā mājā man. Kā laidīsim vaļā. Kili, kili. Lai peld. Pasauc mammu un opi. Ir, es atklāju sezonu arī.
pirmīt bija man viena copīte. Uz tuvo distanci es iemetu kaut kādus 30 metrus tā. Iemetu vienkārši. Un bija copīte. Bet nu, tukšāki. Nākam ar tās pašas mazās. Un tā, lai pastāstīšu. Tā. Man ir tā, ka šito kātu es metu, cik vien tālu varu aizmest. No visu spēku. Uzliku 90 gramu svinu. Tur stāv viss kārtībā. Šeit man stāv 70 gramu svins. Šito es metu bišu tuvāk. Bet nu, copis vēl nav bijušas. Šeit man kāds vispār ir ļoti tuvu. Tagad es meklēju vietu, kur tās zivis mīt. Kamēr galvenā makšķernieca guļsaldi. Nu, skatīsimies, kā mums būs. Tikko atbrauc kolēģis, ar ko es visu laiku braucu līdakās. Viņš arī ģimeni kopā. Mēģināsim kaut ko noķert. Nu, cerams izdosies. Man vajag mājās trīs zivis, ko uzcert. Vairāk man nevajag. Saulīti izlīd ārā. Sāk sildīt riktīgi. Kolēģim paņēma arī pirmā buku. Mazliet lielāka nekā man. Šitādu teviņu paņēma. Āķi ierījusi iekšā. Pirmīt uz pēdējā kārta bija normāla cope, bet nav turpinājums. Jau kādas 5 minūtes ir pagājuši no copes brīža, bet nu, kas nav. Un zils arī nav galā. Tās mazās te laikam prātu čakrē. Tukšāķis! Tukšāķis! Lieku gan tīģeru garneli, gan parasto varīto garneli. Nekāda rezultāta. Kādas copītes ir, bet vājas. Kolēģis saka, viņš nopirka garneles jau ar ķiploku, ja sanāk? Gatavs jau Rimī sāk ražot garneles ar ķiploku. Lai nebūtu mājās jāmarinējās, viņš butēm, kad dodās. Gudri. Bet jā, pagaidām nekā. Kaut kas uzbaksta, izdāc ārā tukšā aicis un tas arī viss. Dažādās te izmēriņš. Cilvēki arī pienākuši jau vairāki. Tur vēl aiz muguras nāk tieši klāt. Tur viss pilns ir kompānijas. Bet cik skatāmies, vispār neviens neko neķer, nevelk ārā. Tā ir pa tukšā tik viss iet. Zinās, diena forša, saulēna. Man vēl ņem. Laikam būs galā. Ir. Būs pirmā bute. Ai, tāda maziņa. Šī tāda maziņa. Tā ņēma, bet nu, maziņš izmērs. Otrā man šodien. Mēs tajā kolēģi uztaisījām pirmīt upē jaunu tecējumu. Upe pirms tam tecēja sturieni. Izrakām te mazu grāvīti. Un uztaisījām dambi. Tagad viņš lēnām skalojās ārā. Tamēr neņem nekas. Kolēģi dzer noķer tur tagad to būti. Un tāds izmērš te ņem. Upei tecējums izmainīts pilnībā. Tu, kur agrāk tecē, tur vairs netak. Tagad tek pa jaunu vietu. Kur ir zivis visas? Visas kā viens pēc lielumiem. Čitādas te, o! Visas kā nomērītas. Pieliksim tuvāk, agriez otru.
Jā, būt. Ierakās zemē. Viss nevar redzēt. Paskatīt, kā man ņem tur. Redzēt? Jā, nākošā ņems. O, jā, kā rauj, kā rauj. Nu, ja neņem, tad vismaz kaut kāda nodarbi ir, jā? Viss kārtībā tur ir, jā? Viss kārtībā? Šī tādas būtas visu laiku ņem. Viņas tur paņem un tirinās. Nu šī tādas te maziņas. Kur visas lielās ir? Trešā šodien. Ja šī tik maziņa vēl nebija bijis. Galvenais, ka visu laiku ņem. Patirina. Tā tev noēja tos tukšos āķi sastāja mūs. Makšķere jau. O, īra! Šitā vismaz bija smuka copa. Būs lielākā zivspan šodien. O, šitā laba. Jū, lielākā šodien! Ha, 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 beidzot! Šitā vismaz bija forša copa. Poja, kad es īve? Panai der? Neder. Pa mazu. Kur no koja? Laidīsim vaļā. Palaidīsim vaļā. Laidīsim vaļā. Vai ņem, laid vaļā. Ne? Baila? Laidīsim vaļā. Ņem. Nē, ņem aiz asts. Nē, nekaut skaties, laidīsim oļā. Ierakās zemē. Nekaut viņa stāv? Saule sāk krietēt, gan visu pūkstens 7 vakarā, un pirmā jau ņemamā būte bija. Tad vēl bišku pasēdēsim, tad jau metīs miera, jābāc mājā. Un cerams, būs vēl kāda lielāka. Norietējusi. Pūkstens ir 7 vakarā. Vāksim mantas nost. Brauksim uz māju pusi. Neko darīt, tāda copa sanāca. Kās vēl tikai viss priekšā. Tā ir tikai pats sākums. Labi visiem, tā. Paldies, ka skatījāties.